Labdien, cienījamie hokeja līdzekļi! Piedāvājam jūsu uzmanībai vienu no, laikam jau intriģējušākajām Latvijas hokeja vislīgas spēlēm starp hokeja klubu Liepāja un hokeja klubu Zemgale. Mači intriga, protams, ir pat vairākas. Viena no tām, protams, ir pagājušās sezonas izskaņā un precīzāk cīņa par bronzas medaļām, kurā tikās abas šīs komandas un Liepājnieki. Jā. Un Liepājnieki izvirzās vadībā pēc nospēlētām 3 minūtēm un 43 sekundēm. Jā, tieši tam. 1-0, Aleksejs Dokotovičs no zonas vidus uzsludināja pa ledu un pārspēja tātad Tomu Konrādu 1-0. Iemetiens uzvarētāju no sākuma nebija, pēc tam ripieguva Liepājnieki un radījums no zonas vidus. Romāns Nekļūdovs ir tas, kurš pēc 27 minūtēm un 10 sekundēm ir mainījis rezultātu uz tablo, iepriecinot sevi, savu komandu, savus radniekus un līdzotais viesus uz pārmetienu, noguruši, paguruši un gal galā epizode beidzās ar gūtiem vārtiem. Gribētos teikt, ka likumsakarīgi. Un uzreiz. Jā, pēc 10 sekundēm 2-1 ir kļuvis rezultāts. Vienus vārdus atgūst hokeja klubs Zemgale LLU. Jāmet pa vārtiem no jebkuras pozīcijas. Tas bija tas, ko Liepājnieki centās darīt. Skaitlis, ko pārsvaru Liepājniekiem neizdevās iegūt disciplinā, atgriezās aizsardzībā zemgalieši. Nu, šeit zemgalieši atkal patiesību sakot nepiedodam. Liepājnieki kļūdījās vēl lēn atgriezās aizsardzībā rezultāts 2-2. Jo interesantāk, Daniels Nomanovs, tad iepriekš jau pieminētais lietuviešu hokejists Braideri pustukšos vārtos kopērtējumam ar 21 punktu pakāpties uz pirmo vietu. Liepājniekiem uzvaras gadījumā. Izspēlē patiesību sakot, šeit mēs varam pārmetumus veltīt jau zemgaliešiem. Tiem, kas jūt līdz zemgaliešiem, tie, kas jūt līdz Liepājai, protams, līksmo 3-2. Realizēts vairākums. Nospēlētas 34 minūtes 18 sekundes. Ar to vai cīņā par to, precīzāk, vienā no laukuma stūriem. Uzvar šajā cīņā. Daudz uzvarāt divu cīņu. Apgriezienā met Raimonds Vilkoits un acīmredzot ir negaidīt. Šis metiens bija Nīlam Grīnfogelam. Rezultāts kļūst 3-3. Neizšķiet atkal. 38 minūtes, 56 sekundes nospēlētas. Rezultāts kārtu reizi neizšķirti. 3-3. Un spojāts. Ieraida ripu tālāk. Un pieslēdzās un Maguns pojots. Skaisti. 4-3. 4-3. Rezultāts atkal hokeja kluba Liepājlavā. Nospēlētas 45 minūtes un 37 sekundes. Spēles laikam vairākumā guva vienādos sastāvos, jā, bet, protams, un atkal viens no zemgaliešiem ir palicis bez nulis. Šajā gadījumā tas ir nedaudz sāpīgāk, protams, jo. Un cīņa par atlaikušo ripu vārtu priekšā. Dmitrijs Kornīlovs varētu būt. Katrā ziņā viņš bija viens no tiem. 5-3. Otro reizi mačā Liepājnieki iegūst divu ripu pārsvaru. 10 minūtes, 10 sekundes aizvadīja vairākumā. Pēc šajā mačā nospēlētām 47 minūtēm. Diezgan brīvs metiens no zonas vidusdaļas. Un ripa ir vārtos. Ripa vārtos 4-5, ja mēs skatāmies no zemgales pozīcijām, jeb 5-4 no Liepājnieku pozīcijām. Jāspēlē 2 minūtes 20 sekundes. Varam teikt, ka cīņa sākusies no jauna. Zemgale cīnās laukums turī. Ir pie ripas, ir ar ripu aiz vārtiem. Slīd. Pārlaukumam, vai lido pārlaukumam ripa. Šo spēli varam secināt, ka mačs sanāca tieši tāds, kā gribējam. Aizraujošs, interesants, dinamisks un ļoti, ļoti intriģējušs. Paldies par uzmanību! Viss labi!